Re, viss ēters ir te! Bet vēl turpinot, šeit pat kopš Krievijas armijas iebrukuma Ukrainā sabiedrības salīdētība Latvijā ir augusi vai palikusi nemainīga, tā domā 59% mūsu valsts iedzīvotāju saskaņā ar SKD's aptaujas datiem. Un, lai arī viedokļos pret Ukrainā notiekošo dažkārt vērojamas atšķirības, sabiedrības līdzcietību pret kara postā nonākušajiem cilvēkiem raksturo saziedotā atbalsta apjoms. Kopš kara sākuma iniciatīvā Ukrainas atbalstam portālā Ziedot.lv ir ziedoti gandrīz jau 7,5 miljonu eiro. Mēs sarunu šorīt esam aicinājuši Ziedot.lv vadītāju Rūti Dīmāni. Labrīt, Rūti. Labrīt. Pirms runājam par saziedoto naudu, tomēr turpinot šo ievada tēmu, es vēlos vaicāt par to ikdienā vēroto dzīvē, kontaktos, medijos, sociālajā, sociāltīklu vidē arī. Cik var spriest par sabiedrības, nu, tiešām saliedēšanos un cik par tomēr arī šķelšanās draudiem? Jo, diemžēl, mums nācies runāt arī šeit studijā gan par etnisko mobingu, gan arī tagad, kā lasām par dažādām nostājām pret kara nosodīšanu vai atbalstīšanu. Protams, tā saliedētība ir redzama, kaut vai tā, kā cilvēki ir atvēruši savus maciņus, lai iedot pilnīgi iespējams svešiem cilvēkiem Ukrainā, nepazīstamiem, bet saprotot to nepieciešamību. Bet mēs, kā labdarības organizācija Ziedot.lv, arī saskaramies ar uzbrukumiem, vārdiskiem, telefoniskiem, par to, ko mēs darām Ukrainas labā. Tāpat... Es atvainojos, jums zvana un jūs tā kā lamā? Nu, tā kā lamā necenzētos vārdos un sūta tur, kur to kuģi, kur tam kuģim būtu jāiet Krievijas. Un arī plakāti, kas uz ielām ir, kur ir, lai ziedot Ukrainai, tiek apzīmēti ar Z-burtiem un dažādi bojāti. Jā, tas ir, un tas ir nepatīkami. Tas nozīmē, ka mums ir nu, valsts pārvaldēm un politiķiem jādomā par iekšējo drošību, jo skaidrs, ka arī Ukrainā tā karadarbība un viss arī ir saistīta ar iekšējo drošību, ja zinot, skatoties uz viņu vēsturi. Tāpēc, nu, ir jārunā ne tikai par to, kā mēs palīdzam Ukrainam, bet ir jārunā par to, kā mēs, kā Latvija, uz priekšu tagad dzīvosim kara un pēckara apstākļos. Un īpaši arī tajā aspektā, ka ļoti daudz bēgļu ir. Un skaidrs, ka viņiem būs ļoti daudz sociālas problēmas. Tās pārsvarā ir daudz bērnu mammas ar bērniem, kuras iespējams varēs strādāt tikai maz atalgotas darbus dēļ dažādām valodas barjerām. Un tā sociālā krīze var būt ļoti dziļa. Plus vēl visas energo cenas, tad es domāju, kaut kādā brīdī, kad Latvijas iedzīvotājs sajutīs to, ka mums visas cenas ceļās un mēs paši sev nevaram nu, tā kā atļauties, varbūt tā līdzjūtība aizies otrā plānā un tad daudz vairāk nāksies nu, strādāt uz to iekšējo saliedētību. Es vēl tikai gribēju precizēt par tiem draudiem, ko jūs saņemat, vai tie ir bijuši arī tik nopietni, ka nācies vērsties tiesību sargājušās iestādēs? Jā, mēs aizsūtam uz to informāciju, kas ir publiskota, lai pievērš uzmanību šos telefonus. Numurs piefiksējam un tos e-pastus, kas tiek sūtīti. Nu, pārsvarā te, protams, ir anonīmi. Cilvēkiem nav drosmes atnākt un pateikt to sejā. Nu. Ziedot.lv palīdz visiem, neskatoties to, kāda ir pārliecība, tautība vai kāda cita orientācija. Vai? Tieši tā, un ja mēs paskatāmies to, kas saņem Ziedot.lv palīdzību līdz Ukrainas karam un arī pašlaik, nu, tur 50-50 ir gan, es teiktu, etniskie latvieši, gan citautieši, gan tie, kas ir iebraukuši šeit ar uzturēšanās atļaujām, ja viņa dzīvesvieta ir šeit un ir vajadzīga operācija, mēs neatsakam. Un, protams, ka nu, ir tāds darba spiliens, bet no otras puses, nu, tas nav par mums, tas ir par tiem cilvēkiem, kas šādi uzvedās, bet tas, nu, man par to ir bažas un otras bažas man ir par to, kad es skatos, ka man meita TikTokā pavada ļoti daudz laika un tur arī ir ļoti daudz šī te naida runa, tā jau ir, nu, ne tikai no Latvijas, tā ir tāda kopēja, mēģina šo te karu tā kā parādīt, nu, kā Ukrainas vainiets un tā dezinformācija un tā ir vēl viena lieta, kas ir, kur es domāju, ka cilvēks, kurš nesako pirmavotiem, var ļoti viegli apjukt, kas te tur notiek. Ja? Šī ir ārkārtīgi nozīmīga problēma tiešām, kuras sekas mēs ilgtermiņā vēl dabūsim krietni apjaust un risināt. Bet tiešām pie saziedotās naudas Ukrainas karbēgļiem ejot dinamika, es pieļauju, ka lēnāk ir nekā pirmajās nedēļās, taču tas apjoms tik un tā nāk klāt. Es skatījos, pēc tam nesen bija gandrīz 7,5 miljoni, vai ne? Jā, un ja mēs paskatāmies, mums ir atvērti vairāki projekti, ne tikai šis te Ukrainas cilvēkiem, kas bet... Kas ir papildus, vai ne? Kas ir papildus, teiksim, īpaši bēgļiem Latvijā Ukrainas, jo mēs šo redzam pašlaik kā lielāko problēmu, kā palīdzēt cilvēkiem. Tāpat ir atvērts projekts, lai palīdzētu Ukrainas ūdens apgādes sistēmai, tā kā arī psiholoģiskajam atbalstam. Un
kopā var teikt, ka drīz jau būs 8 miljoni eiro. Nu, tā ir milzīga summa, un tas ir ļoti tāds intensīvs darbs, lai to naudu pārvērstu reālā palīdzībā. Jo skaidrs, ka naudu sūtīt uz Ukrainu un likt viņiem pašiem vēl meklēt kaut kādas lietas, kas ir medicīnas lietas, nu, tas būtu nežēlīgi. Tāpēc mēs šeit uz vietas šo te saziedoto naudu pārvēršam reālā palīdzībā, un katru nedēļu, ik pār dienas, smagās fūras tiek sūtītas sadarbībā ar aizsardzības ministriju, ārlietu ministriju un uzņēmēju mieram, tiek sūtītas uz Ukrainu, vai nu uz robežu, vai nu tad dziļāk, nu tur tā ir loģistika. Kas šajās skravas automašīnās atrodas? Tātad pašlaik lielākais uzsvars ir uz humāno palīdzību, tātad nogādāt medikamentus, nogādāt pārtiku, nogādāt saimniecības preces, jo tanīs brīdī, kad tev jāatgriežas izpotīs tā vietā, tev nekā nav, pat slotas nav. Un tā ir viena lieta, ko mēs ļoti intensīvi pašlaik daram, un tad ārlietu ministrija sazinoties ar Ukrainas pusi, tad norāda, kuras tās vietas, kurām nepieciešams, saskaņojam sarakstus, jo mums arī ļoti svarīgi saprast, ka otrā pusē saņēmējs ir nevis tirgus, nevis uzpircējs, nevis Krievijas armijas, bet tiešām Ukraiņi. Otra lieta, kas ir, tā ir joprojām aizsardzībai. Mēs esam nu, tā kā arī ar Twitter konveju jau sen sadarbojamies, nu pat arī projekts ir ievietots, tā kā sūtītās aizsardzības lietas, kas ir nepieciešamās, kā žņaugi, tad, kad jūs ievaino automašīnā, binokļi un tā tālāk. Tādas lietas, kas palīdz tiem īpaši teritoriālās aizsardzības vienībām nu, stāvēt par savu zemi un tautu. Tā kā tās divas tādas lietas. Un trešā lieta ir, ko šeit pat Latvijā cilvēks, kurš tātad ukraiņu bēglis, kas pieregistrējas pašvaldībā, var saņemt 50 eiro dāvanu karti, lai to izlietotu, nu, gandrīz jebkurā veiklā un nopirktu tas, kas viņam ir vajadzīgs, ka es vienmēr saku apakšveļu, ko nevar saņemt labdarības noliktavās. Bet no skaidrs, ka tā tad ir dažādi veidi sakomplektētas kravas, kas nevis tiek transferēta nauda uz turieni, bet jau gatava palīdzība, jo, kā teicāt, tur uz vietas meklēt viņam tas būtu nežēlīgi likt šobrīd kara apstākļos. Kas starp citu ir kaut kādām citām palīdzības lūgumu iniciatīvām, kas iespējams ienāk Latvijā un cilvēki paši arī nu, privāti mēģina vākt vai arī viņus uzrunā tieši no Ukrainas puses vai ir iespējams esat saņēmuši arī tādus tā kā pāradresācijas lūgumus, ka pie jums Jā. Tiek novirzītas kādas citas vēl nu, faktiski, iniciatīvas. Katru dienu kādi 5 līdz 10 šādi lūgumi ienāk no pašiem ukraiņiem un arī no Latvijas iedzīvotājiem, kuri tur kādu pazīst, ja, un tad mēs mēģinām saprast, vai mēs jau tai pilsētā esam kaut ko aizsūtījuši vai nē, vai mums tomēr ir jāpalīdz. Nu, tas ir tāds, jā, līdz šim nebijis darbs, kur mēs arī mācāmies pārbaudīt saņēmēju, saprast, kā aizgādāt, un mēs nevaram vienkārši teikt, labi, aizbrauksim līdz robežai un pie Ukrainas robežas pārstumsim pāri, tieciet galā. Nu, tas ir, tā kā, ir jāsaprot. Nu, es gribu teikt paldies katram, kurš nepaliek vienaldzīgs, ja viņam kāds draugs, kursa biedrs bijušais vai darba kolēģis no Ukrainas lūdzu palīdzību, viņi cilvēki vēršās pie mums, un tad mēs mēģinām. Jā, mēs mēģinām, nu vienmēr tas izdodas, jo otrā pusē ir privāta persona, kas varbūt ir aplenktā pilsētā, kur skaidrs, ka ir ļoti grūti aizsūtīt, bet caur goda konsuliem, caur pašvaldību vadītājiem, tāpat Ukrainas mazo pilsētu asociācijas izpildu direktore ir atradusi patvērumu Latvijā kā bēgli, tad ar viņu par mazajām pilsētām. Jums pašiem pietiek jaudas un spēku visu šīs loģistikas skaidro. Tas taču ir, tas ir nenormāls papildu darbs jūsu vispār ikdienas arī atbalsta iniciatīvām, kuras arī neviens nav atcēlis. Jā, ļoti precīzi. Mēs strādājam divas slodzes, bet mēs par to... Nu, ir karš, un tas ir jāizdara. Ir to nevarēs noteikti izdarīt ilgtermiņā. Mans kolēģis un es, mēs tiešām arī vakaros un brīvdienās strādājam. Un ļoti daudz brīvprātīgie tiek iesaistīti, kuri nāk palīgā. Es jau esmu pieminēju tādu uzņēmēju mieram, kur ir uzņēmēji blakus savam darbam. Vienkārši palīdz tās kravas nogādāt, komplektēt, jo nemaz nav tik viegli jums sameklēt veselu fūru ar konserviem. Tas tā nav, ka tu vairāk aizbraukt uz veikalu un iekrāvēt. Tas ir ražotājiem viņas ir jāsaražo, jo skaidrs, ja ir laba nolikta un loģistika, tad lieki krājumi nestāv, viņi tiek likt lietā. Nu, tas ir liels izaicinājums. Un, jā, bet nu, mums nekas uz galvas nekrīt. Sarunas noslēgumā pavisam īsi, nu, karš, diemžēl, neatceļ citas dzīves grūtības un slimības. Un, joprojām, Latvijā ir ļoti daudz cilvēku, kuriem ir vajadzīga palīdzība gan dārgu medikamentu, dārgas ārstēšanas nodrošināšanai. Un arī to joprojām palīdz arī Ziedot LV. Jā, lai arī dažkārt izskan tādas, nu, ka tagad viss tiek Ukrainai un kur tad mēs paši, tā nav cilvēki, joprojām ziedo arī mūsu pašu cilvēkiem, joprojām mēs to palīdzam.
Protams, ir grūtāk tagad tajā ritenī atbildēt tik ātri, kā mēs varbūt iepriekš esam visiem atbildējuši, bet, protams, zāles tiek pasūtītas, operācijas tiek apmaksātas, rehabilitācijas centrā Foga bērni, arī ukraiņu bērni saņem rehabilitāciju. Tas darbs turpinās un paldies visiem, jā, kas nav aizmirsuši arī mūsu pašas līdz